Tad labrīt! Tiešām prieks redzēt visus, kur atnāca uz Nasdaq Riga telpām. Zinu, ka vairāk cilvēki skatās mūsu tiešraidi vai pēc tam skatīsies ierakstā. Un es, tagad cilvēks, kurš vairākus gadus nostrādāja finanšu tirgos, es redzu, ka ļoti būtiski mainās gan no investora puses, no parastiem privātu personam, tā kā es un mēs es šeit klātesošie tā attieksme pret finanšu tirgiem, redzu, ka cilvēkiem Latvijā tomēr attīstās ilgtermiņa domāšana, un ilgtermiņa domāšana iekļauj arī investīcijas iespējas, meklējot, kur ieguldīt nauduņu, vai tas ir nekustamais īpašums, akciju tirgus, obligāciju tirgus, tad domāšana mainās. Gan ar emitenti, mēs redzam šeit emitentus, un es zinu, ka emitenti vairāk un vairāk skatās uz finanšu tirgu kā uz vienu no alternatīvām, kā piesaistīt naudiņu. Iepriekš bija tikai bankas, mēs zinām, ka tikai bankas mūs deva naudu, kredītus, šobrīd tas viss mainās, arī gāju pie emitentiem veicu pētījumu, tas viss mainās, attieksme tiešām mainās, un es domāju, ka turpmāk mēs redzēsim tikai attīstību finanšu tirgos. Šodien es paņēmu būtiskāko par investīcijiem. Mums pievienojas ļoti daudz privātpersonu, kuri nāk jauni, skatās uz vērtspapīru tirgiem. Un šeit ar vienkāršiem vārdiem mēģināšu pastāstīt par vērtspapīru tirgu, būtiskāko par investīcijiem. Un arī, es domāju, ka arī pastāstīšu bišķiņ vairāk savu prezentāciju. Tad es paņēmu 5 aizspriedumus, kurus es visu laiku dzirdu no investoriem. Dzirdu jau vairākus gadus, tāpēc es jau tomēr padomāju, ka labi būtu to salikt visus kopā un tad visus izrunāt. Vērtspapīru papīra formāta, to es dzirdu principā katru reizi, kad cilvēks grib nopirkt akciju vai obligāciju. Tirdzniecība notiek bieži, kur nāk investori un emitenti, bet uz šeit neviens īstenība nenāk. Lai pirktu akcijas, ir jānāk uz biržu. Akcijas ir līdzīgas kazino, un tas, man liekas, es dzirdu vienmēr. Un vērtspapīrus iegūt bagātie cilvēki. Tad runājot par tiem aizspriedumiem, arī mēģināšu vairākas lietas citas arī izrunāt. Tad papīra formāta nepastāv jau neviens papīrs. Vērtspapīrs tas jau notiek sen, un principā, ko investors saņem pretī, kad viņš nopērk vērtspapīru, nopērk akciju vai obligāciju, tas tikai ieraksts depozitāri vai ieraksts vērtspapīra konta bankā. Un principā, ieraksts vērtspapīra konta bankā atspoguļot jūsu pozīciju akcijas vai obligācijas depozitārijā. Ja mēs runājam par Latvijas depozitāriju, tad principā depozitārijs neredzēs jūsu vārdu, bet redzēs tikai bankas vārdu, kurā banka jums ir nopirkta vērtspapīra, un pēc tam vērtspapīra pozīciju redzēs tikai banka īstenībā. Tad papīra formāta nepastāv nekas šobrīd. Ļoti bieži atkal paskatāmies filmas Wolf of Wall Street un līdzīgas un domājam, ka viss notiek šitādi. Tur stāv vīrieši uzvalkos un tā tālāk. Un principā arī cilvēki brīnās, kāpēc vērtspapīru var nopirkt 5 sekundes, 6 sekundes, jo pats pirkšanas pārdošanas process notiek Excel formāta līdzīgais sistēmas notiek ļoti ātri, ja ir jūsu cenas līmenis tam vērtspapīram, principā tas ir 5-6 sekundes nopirkt vai pārdot vērtspapīru. Viss notiek ļoti ātri un tā kliekšana vai teiksim, to lielu cilvēku masas biržas, nu šodien tā jau nav realitāte, bet vairāk mēs atstājam to filmām, lai iespaidīgi uzrunāt investorus. Tad gribu pirkt akcijas, kur nākt un kāpēc banka ir iesaistīta procesā atkal. Man bieži saka, bet kāpēc man ir vajadzīga banka, jo es varu atnākt uz biržu nopirkt savas akcijas vai obligācijas un tas jau atkal tāds viens liels aizspriedums, jo banka ir ļoti dabiski iesaistīta šitā procesā. Banka redz jūsu norēķinu konts. Banka ir iesaistīta, lai redzētu jūsu naudu un nodrošinātu norēķinus biržai. Tad, principā, bez bankas šis process nevar notikt. Šobrīd tehnoloģijas attīstās, varbūt ar blockchainu un visām pārējām lietām, varbūt tas viss pamainīsies kaut kādu brīdi, bet šobrīd banka ļoti dabiski ir iesaistīta procesu, banka ir vajadzīga. Tad, kā notiek tirdzniecības procesa tiem investoriem, kuri tikai skatās un domā, kāpēc banka tomēr ir iesaistīta? Tad pirmais solis jums ir jābūt atvērta naudas kontam banka. Bez naudas konta nekas nenotiks, jo birži jums nedos pavēlti vērtspapīrus. Birži ir jāzina, ka jums ir naudiņa un vērtspapīru konta banka vai pie brokera. Brokeri sabiedrības nav tik attīstītas Latvijā, ka tas ir ārzemēs. Līdz ar to pārsvaru mēs runājam par bankam, kad mēs runājam par
par to, tiksim, naudas norēķinu nodrošinātāju Latvija. Mēs runājam pārsvarā par bankam, citās valstis varbūt savādāk. Pēc tam tad jūs varat uzvanīt brokerim pa telefonu, tāpat kā filmās jūs redzat, ka zvana brokerim pa telefonu, izlikt savu rīkojumu, rīkojums nonāk birža un iestājas rinda. Un kamēr tā cena būs sasniegta, jūsu rīkojums stāvēs rinda, un pēc tam banka vai brokeris, kad izpildās rīkojums, jums paziņo. Tas ir atrunāts vērtspapīra konta līgumu, ko jūs noslēgsiet ar banku, kad veidi jums banka paziņos. Vai tas būs pa telefonu, vai tas būs kāds apstiprinājums, vai savādāk, var to darīt visu internetu banka. Tas process mainīsies ļoti minimāli, jums ir jābūt atvērtiem kontiem, gan naudas kontiem, gan vērtspapīra kontiem, un pēc tam jūs pats izliekat to sistēmu. Sistēma var būt savienota ar biržu, var būt nesavienota ar biržu, jūs nekad to nezināsiet, bet rezultāti, tad jūsu rīkojums nonāks birža tik un tā, un tiks izpildīts, un jūs visu redzēsit internetu banka. Internetu banka, protams, ir ļoti, teiksim, tāda, draudzīga lietošanai un vairāk un vairāk klienti izvēlas internetu banku, bet tomēr ar brokeru var parunāt, kas notiek birža, kādi noskaņojumi. Tad tomēr es redzu, ka cilvēku tas dažreiz saruna ar cilvēku ir tomēr mūsu mentalitātei vairāk piemērota, bet internetu banka ļoti ātri un ļoti efektīva. Kāda ir biržas loma? Tad birža organizē visu tirdzniecības procesu. Birža piesaista emitentus, birža runā ar emitentiem, birža skatās, lai visu laiku būtu publicēti finanšu pārskati. Un birža tad organizē visu infrastruktūru, lai varētu notikt tirdzniecība. Emitentu loma šeit ir rūpēties par savu uzņēmumu. Tad emitents ar labu darbu, ar regulāram pārskatiem, tad nodrošina to, ka investors ir informēts par to, kas notiek uzņēmumu, bet atkal emitenti nepiedalās tajā tirdzniecību un neorganizē tirdzniecību, tirdzniecību organizē biržā. Tad bieži dzirdu, ka akcijas līdzīgas kazino. Un tad kāda atšķirība? Atšķirība ir ļoti būtiska, jo principā šeit mēs akciju tirdzniecību mēs ļoti dziļi un analizējam, protams, bet mēs arī skatāmies vispār to situāciju, kas notiek. Mēs to saucam par fundamentāliem faktoriem, un tas ir gan situācija ar uzņēmumu peļņa izaugsmes potenciāls, skatāmies, kas notiek uzņēmumu, saprotam to, un arī makroekonomiski notikumi, piemēram, Latviju, mēs skatāmies Latviju, tad mēs lasam un saprotam, kas notiek Latvijā, kādi procesi notiek Latvijā, lai salikt to visu konteksta, kā uzņēmums attīstās pats un kas viņam ir apkārt Latvijas izaugsmes potenciāls vai tie tirgi, uz kuriem uzņēmums skatās. Tehniski faktori, pieprasījums, piedāvājums. Mēs redzam, ka, ja Liena minē, šobrīd indeks pieaug kopš gada sākuma, mēs redzam lielu interesi no investoru puses, tad pieprasījums ir liels, pieprasījums arī ietekmē to, kas notiek tirgu. Psiholoģiski faktori, vienmēr esam redzējuši un ir vairākas situācijas, atnāk viens liels pircējs, kuram ir interese. Investori pēc tam saka sekot viņam un arī pirkt akcijas, jo tas ir psiholoģiskais faktors, tas vienmēr ir bijis tirgu. Arī ir citi iespējami faktori, kuri man patīk, ka vienmēr ir citi iespējami faktori, bet mēs jau zinām no dzīves, ka nav situācija, kur ietekmē tikai viens faktors. Ir vairāki faktori, kur ietekmē situācija, tāpēc, principā, visi faktori kopu ietekmē to, kas notiek ar akciju. Bet es gribētu likt uzsvaru, ka fundamentāli faktori, kas notiek ar uzņēmumu, kas notiek tajā valstī, kur uzņēmums ir listēts, kotēts vai uz kurien viņš eksportē savu produkciju, ļoti būtiski ietekmē uzņēmumu. Tad pagātnē, kad es sāku strādāt finanšu tirgos, tiešām bagātie cilvēki bija tie, kas pārsvarā ieguldīja akcijas un obligācijas vērtspapīros kā tādos. Ar ko tas ir saistīts? Protams, ar līdzekļiem, brīviem līdzekļiem, bet arī ar to, ka teiksim, bagāti cilvēki paši ļoti aktīvi iesaistījās biznesa. Un gan jūs, kuram ir biznes, gan tie, kuri ir iesaistīti biznesa procesos, jūs zināt, ka ja es izprotu kaut ko, man daudz vieglāk saprast, kas notiek ar to akciju vai ar to uzņēmumu. Līdz ar to
Līdz ar to es teiktu, ka es redzēju savus klientus, diezgan turīgus cilvēkus, kuri saprata jau ilgu laiku atpakaļ, kas notika ar tiem uzņēmumiem, kuri kotējas biržā. Un ka tas ir tikai tas pats uzņēmums, kuram ir tie, tas pašas atskaitas, analizējums, skatāmies, un tad mēs pieņēmam savu lēmumu. Šobrīd es redzu, ka nāk vairākas privātpersonas investīciju tirgu. Un tas izmaksas, lai jums dotu priekšstatu, es paņēmu SEB bankas cenrādi kā vienu no piemēram, bet tas ir viss ļoti salīdzināms. Baltijas akcija minimāla komisija ir 3 eiro, tad principā šobrīd ir, un salīdzinot ar pārējiem, kur ir 15, 20 un tā tālāk, tur arī ir savas iemesles, kāpēc tas komisijas ir augstāks, jo tur depozitāri un citas izmaksas ir augstāks. Baltijas akcijām ir ļoti, ļoti draudzīgas komisijas. Tad principā, kad man prasa, ar kādam naudiņam es varu nākt investīciju tirgu, tad tas ir principā vienas akcijas cena, vai tas ir 10 vai 15 eiro, un jums ir jāreikni, ka būs komisijas. Komisijas ir 3 eiro. Kas ir 3 eiro? Tas ir principā diezgan reāla komisija, lai privātais persons, privāta persona varētu atnākt investīciju tirgu. Par nodokļu jautājumu runās kolēģi, bet nodokļu jautājumu arī es paņēmu arī SEB bankas piemēru, bet ir atrunātas bankas mājaslapu un jebkurās bankas mājaslapu jūs varēsiet atrast arī tādu īsu ļoti kodolīgu kopsavilkumu par nodokļiem, cik un kas jums būs jāmaksāt. Principā tas viss arī nodokļu puse ir mums reāla, aptverama un es teiktu, ka principā mēs neesam tā slikta situācija ar nodokļiem noteikti. Tad es gribu pirkt akcijas, tas ir vairāk tādiem potenciāliem investoriem, kuri varbūt nepaspēja piedalīties Madars IPO, bet skatās uz otrreizēju tirgu, kur var nopirkt akciju. Tad principā mēs sākam ar uzņēmumu informāciju, skatāmies, kas notiek ar uzņēmumu, gan Nasdaq Baltica, gan Google Finance var atrast informāciju par uzņēmumiem. Ko es ar to saprotu? Tas ir finanšu pārskati vai ir jau veikta finanšu pārskatu analīze, kur ir izrēķināti rādītāji, kurus var apskatīties un ar vienu principā A4 lapu saprast, kas notiek ar uzņēmumu. To visu jau birža ir izdarījusi priekš investoriem. Akciju cena, skatāmies, kas vēsturiski notiek ar akciju cenu. Mēs zinām, kad akcija ir svarīga periodi, kad publicēti finanšu pārskati, kad publicēti ziņas, tad sekojam, kas parasti notiek ar akciju tajos periodos. Nasdaq Baltica, Google Finance ļoti labi, tas viss ir analizēts. Brokeris parasti to funkciju mums pilda bankas Latvija, tad mēs atrodam savu banku vai savu brokeri, pārskaitam naudiņu, un pēc tam mums tad vērtspīra konta izraksts ir tas, kas apliecina, ka mums ir vērtspīri. Tad padomi investoriem, tas ir pārsvarā, tad beigās ir jāuzliek kaut kādu tādu, kaut ko interesantāku vai no manis tādu, ko es varētu ieteikt, kaut arī mums nepatīk vārds ieteikt vai rekomendēt, nu, bet šeit es mēģināju iztikt bez kaut kādiem tādiem akciju piemēram, bet tas, ko es gribētu ieteikt no savas pieredzes un redzēt vairāku gadu laikā to pieredzi no investoriem, tad mēs pirmkārt mēs izvēlamies, kam mēs dabūsim to pasaules bildi vai kam mēs varēsim saprast, kas notiek pasauli. Tad mēs ņēmam analitiskus rakstus, vai tas ir no vienas bankas vai no vairākas bankas. Man, piemēram, ļoti patīk SEB Banks Investment Outlook. Danske banka publicē regulāri par to, kā viņi skatās uz pasauli, kā viņi skatās uz Eiropas reģionu, uz Nordikiem, tur arī Latvija ir iekļauta visur. Tad mēs varam redzēt, kā viņi redz neatkarīgi, pilnīgi neatkarīgi tie viedokļi var atšķirties. Mēs redzam, kā viņi redz to finanšu situāciju un tas palīdz saprast, situācija var atšķirties, viņi var redzēt dažādu situāciju, tāpēc es saku, ka labāk paņemt divas, trīs, lai jums nebūtu tikai viens viedoklis, bet divi, trīs raksti, un viņi publicē reizi mēnesi, reizi ceturksni, tad principā tas ir aptverams tāds apjoms, un lasam tos analitiskus rakstus, lai saprast, kas notiek pasauli. Vienkārši tikai apskatoties uz finanšu tirgu, man liekas, tas gribētos pievienot arī makroekonomisko bildi. Tas palīdz, tas tiešām palīdz. Tad diversificējot, jūs varētu
kaut kāda veida samazināt savu risku, saglabājot peļņu, jo vienmēr gribas paturēt risku un peļņu. Risks un peļņa vienmēr iet kopā, tad ja liels peļņas iespējas risks turpat paliek arī. Tad diversificēt, tas palīdz samazināt risku, palīdz. Līdz kaut kādam brīdim. Nevar pateikt, ka pilnība palīdz, bet palīdz. Arī tad, cik es esmu gatavs zaudēt. Vienmēr ir jāsaprot tā situācija un vienmēr arī jāsaprot, ka mēs iegūtam nevis pēdējo naudu, bet tos savus brīvus resursus. Un, protams, ka es saprotu, kur investēju. Redzēju vairākus investorus, kur iet uz tādiem sarežģītākiem produktiem, bet vienmēr sākam ar akcijiem un obligācijām, jo tas ir tie pamatprodukti. Ar tiem sākam, pēc tam jau ejam uz riskantākiem foreksiem, atvasinātiem instrumentiem un tā tālāk. Akcijas un obligācijas ir tie vērtspīri, ar kuriem mēs sākam vienmēr. Baltijas tirgus ir ļoti labs, ar ko sākt, jo ir nedārgs, ir saprotams, un mēs saprotam tos uzņēmumus, mēs redzam ikdienu tos uzņēmumus, kurus mēs investējam. Tas arī bija viss no manis par būtiskāko investīcijas. Tad... Yes. Būs vēl tagad iespējams kādi jautājumi no klātesošiem. Jā. Par to depozitāriju jūs teicāt, ka pagādās tikai kopējas daudzums akciju. Kas notiek ar akcijām, tad banka kaut kas notiek? Ļoti, ļoti labs jautājums un īstenība Kraibankas periodi, es nevaru pateikt, tas bija gads un mēnesis, jo bija tāds ilgāks periods. Vairāk investori bija par to prasījuši. Tad kas notiek ar manam akcijām? Akcijas stāv šķirti no bankas īpašuma, tas ir klientu īpašums un tas akcijas vienkārši jūs varēsiet mēģinot tagad atcerēties, kas bija Kraibankas laika, bet manuprāt bija tā, ka jūs varējat no citas bankas, tā kā no citas bankas jūs varēsiet rīkoties ar tam akcijam, jo principā tas akcijas, kas stāvēja Kraibanka, viņas tika pārskaitītas jums ir cīk. Jā, tas, protams, tas nav bankas īpašums. Tas nav bankas īpašums. Jūsu akcijas nav bankas īpašums. Jā. Kraibanka nevarēja rīkoties. Tas ir jūsu vērtspīri un īstenība, kas bija, tieksim, tas viens no tiem svarīgiem momentiem, ir tas, ka, piemēram, ar naudu, jums nauda bija iesaldēta kaut kādu periodu un cilvēki nevarēja rīkoties. Savukārt ar vērtspīriem bija skaidrs jau no paša sākuma, cilvēki jau pēc divām dienām jau varēja rīkoties ar tam savam akcijiem obligācijām. Jo tas nav iekļauts bankas bilants un tas stāv pilnīgi šķirti no bankas mantas, jā. Mhm. Tas un šīs moments mums Latvijā tas nav par to nav teiksim, netiek runāts tik bieži, jo varbūt nav aktuāls, jo mēs jau zinām, mums jau visas bankas, mēs jau zinām, kur mēs turam savus vērtspapīrus. Ārzemēs ir ļoti būtisks punkts un visi turīgāki klienti, viņi arī tāpēc arī ieliek vērtspapīros savu naudu, vai tas ir obligācijas, vai, teiksim, tādi drošāki vērtspapīri, jo viņi grib, lai viņu naudu vienmēr stāvētu šķirti no bankas īpašuma. Tiksim, cenrādī bija arī ASV vērtspapīrs, no vispār kaut kādas ārzem vērtspapīrs jau var pirkt, ja? Kurā depozitārijā viņi tiek reģistrēti? Tas ir atkarīgs no bankas vai no brokera attiecībām. Jo, principā, šeit par Baltijas akcijām vienmēr es jums varu pateikt, ka tas stāvēs Baltijas depozitārijā. Un tas ir stāvēs Baltijas Nasdaq depozitārijā. Runājot par ASV, teiksim, Skandināvijas akcijas arī tur ir vairāk, Nasdaqs ir iesaistīts, bet ASV atkarīgs. Vai ir Eiropas, teiksim, Vācu firmas akcijas, es nopērku, kas kotējās Frankfurtas biržā, kur viņas tiek reģistrētas kādā depozitārijā? Tas ir atkarīgs, teiksim, no tā, ka tas pilnīgi atkarīgs ir no bankas. Teiksim, kādas bankas ir attiecības caur ko? Bankā tad ir jājautā. Viņi nestavēs banku, un es vienmēr saku, lai cilvēki pārbauda, kur rezultāta stavēs viņu akcijas. Tas ir ļoti svarīgs moments. Kā to izdarīt? Jo, kā pārbauda? Jūs varat pajautāt savai bankai. Tas ir ļoti, ļoti svarīgs moments. Tas ir bankā tad jājautā. Jā. Jūs teicat, ka viņi neteiks. Nē, viņi visticamāk teiks, atkarīgs arī no bankas, bet es domāju, ka viņi jums pateiks, ja jūs pajautāsiet, jo tas ir ļoti svarīgs moments, jo jūs varat nopirkt akcijas vai obligācijas, bet jums ir ļoti svarīgi, kur viņi stāvēs un ka viņi stāvēs šķirti no bankas mantas. Jā, to es arī prasu. Tas ir viss svarīgākais moments, jā. Un
Tūlītiņ. Un īstenība, kad cilvēki nāk uz vērtspapīra tirgu, viņi visi lasa līgumu, teiksim, nu, velta daudz, daudz laika, lai izlasītu līgumu. Saku, bet vai jūs pajautājat, kur stavēs jūsu vērtspapīri? Jo līgums ir viena lieta, līgums ir jūsu attiecības ar banku. Bet ja kaut kas notiek, tad kur rezultāts stāvēs jūsu vērtspapīri? Ja mums bija situācijas vērtspapīra tirgos, bija tāds Refko, nu, varbūt jau nav dzirdēts un bija ilgu laiku atpakaļ, ka viņi turēja savus vērtspapīrus kopā ar bankas īpašumu. Tas bija, bet nu, jau ilgus gadus atpakaļ. Šobrīd jau, protams, ka pēc visām tām situācijām tas mainās ļoti, bet es tik un tā sāku pārbaudiet, kur. Baltijas akcijas bez Tur viss ir skaidrs. Ar pārējiem pārbaudiet, jā. Paldies. Tā, mums apmēram kādas 2,5 minūtes palikuši. Ja es pērku, piemēram, Jaunzelandē vai ASV, tas sanāk, ka viņas stāvēs, nu, tajā kaut kādā fonda biežā, ne? Jā, jā, tajā pusē. Un Jaunzelandi un Japāna, teiksim, tas, kas strādā, citos laikos, ne tajos laikos, kad mēs strādājam, nu manas pieredzes ir diezgan grūti ar šīm akcijām kaut ko darīt, jo jūs gribat nopirkt, piemēram, akcijas, nezinu, tur Japāna vai vēl kaut kur. Jūs nosakat savu cenu. Un piemēram, tā cena aiziet, jūs tajā dienu nenopirkt. Jūs sakat labi, es gribu noteikt citu cenu, jūs nosakat citu cenu, atkal kaut kas notiek, atkal jūs nenopērkat to akciju. Un, principā, es redzēju klientus, kuri, principā, nedēļu var ķert kaut kādu cenu, lai nopirkt vispār akcijas, jo pa tirgus cenu jūs jau nevarat nopirkt, kas jau zina, kas tur notiks ar akciju. Un tas jau tāds baigi nedraudzīgs process. Es ieteiktu tur ASV, protams, akcijas ļoti izdevīgi, ļoti, ļoti labi. Jā, bet ja ASV minus 7 GMT laiks, pēc būties sanāk, man jārēkina tā cena pēc mūsu laika, pēc Nē, ASV? Nē, jums ir jāsaprot, ka jūs aktīvi negulēsiet, nu tā kā negulēsiet līdz 11. Noteikti, jā. Nu, tad jums ir jāsaprot, jā, varbūt jūs tieši vakarī arī patīk, un tad jūs sēdēsiet un skatīt. Nu, atkarīgs no tā, ar kādu mērķi jūs iegūt. Es redzēju, ka investori, kuri tikai nāk tirgu un iegūda, viņi tomēr kaut kā skatās katru dienu, tas, kas notiek ar akciju. Ļoti grūti pateikt, nē, es vispār nesekošu. No sākuma jūs noteikti katru dienu, tāpēc negulēsiet kādu brīdi, jā. Bet tas viss ir reāli. Ar Japānu, ar Jaunzelādu, nu tur bišķiņ, es domāju, pat traku jau. ASV viss darāms, jā. Tā, liels paldies. Paldies, Ivar.